Atos, Patos, Aramis, vai varbūt Remarka trīs draugi, vai varbūt Džeroma trīs vīri laivā. Pilnīgi noteikti ir tas, ka viņi ir trīs un visi ar basketbola bumbu. Trio, kurš ir atradis kopīgu valodu nevien basketbola laukumā, bet arī ārpus tā. Jānis Blums, Kristaps Eničēnoks un Armāns Šēle. Vai nomaļ, trāplis, borši. Vai kā salādās? Pretiniekiem grūti atšifrējamie trīs musketieri ir kopā arī Ziemassvētkos. Lai autors pats stāst. Nē, ka es uzlēcu pa trāpliniņu un salauz ragaviņus. Un tu te sēdēji, jā? Es sēdēju, jā. Kur salauz? Tu tā uzlēc no dībēni, jā? A, dībēni, jā. Vai kā Armāns ar kāju salauz šito vietu. Bet ceļu izkārtībā, jā? Ceļu labi, jā. Pateicoties šim buisītim, mēs varam lūdzu. Varam mēs prāpt ar ragaviņu. Varam at lūk ragaviņus. Lūk viņu vecmāmiņa arī ir tāds nomārtā stāv, bet nevaļaties. Do svidaņa! Nē, šo nē. Ziemās izlaidējos. Ja šo var nosaukt pa ziemi, tagad tāds sniedziņš nekas tur nav. Bet nu tā, parasti es lēpēm, mēs tur aizbraucam un tur valnē tās diezgan normāls kalns ir. Aiz kāptas ir šreiz, vai ne? Aiz kāptam. Nu, to tur paslēpo, bet nu tagad es domāju, ka nesanāk. Ceru uz jauno gadu, kad jaunā gadā būs labā. Es blīdskot, nē. Slēpot kādreiz? Mēs esam no gulbenes. Gulbenēši parasti makšķirē ziemā. Jā. Mēs, ko mēs ziemā darām? Mēs slēpojam. Jā, braucam slēpot, mēs uz... Uz baiļiem. Uz baiļiem mēs braucam. Uz baldu un arī braucam. Uz baldu un tie Kristapi, tu normāli. Jā, un trasu uztaisīt. Ja gribat slēpot, brauc uz baldu un lai nav jābrauc tiem baiļiem. Es palīdzu mammai cēt piparkūks un pīrāks. Cik nenopietni viņi var būt ziemas nedarbos, tik nopietni svētku gaidīšanā un dāvanu dāvāšanā. Es neesmu saņēmis vēl, es nezinu. It kā visi saņēmis, kas ir gribēts, bet es tā nevaru pateikt. Vislabākais atceros, kas bija maziņš un man slīdes uzdāvināja Ziemassvētkiem. Tas tāds bija priecīgs atgadījums ir. Nav man slīdes kājās tagad, es esmu tāds zābok parasti. Nu, kāds tev ar man tās dāvanas ir bijušas uz Ziemassvētkiem? Mīļāk tās dāvanas bija bērnībā, mantas. Tā es nezinu. Tagad galvenā dāvana. Šogad man mīļākā dāvana ir šitie cimdiņi. Es esmu cik skaisti, tāds foršs sīls. Jūs viens otram nedāvinājāt dāvanas Ziemassvētkiem? Dāvinājāt. Kristapam es uzdāvināju, mati želēja savādā, ka viņš no manī visu laiku ņēma. Ko tu Jānim uzdāvināji? Es šo te... Zilonīti. Šampūnu, viņš laika savas melnos mats mazgā man šampūnu. Mēs tad gaidām jauno gadu. Pie manīm. Ja gribat nākat pie Armandas jauno gadu. Jā, tur baigi labais. Tusiņš būs? Nu... Mēs tā domājam vismaz. Mēs tā domājam, ka būs labs tusiņš tur. Bez vecākiem, bez. Bez vecākiem, jā. Ziemassvētk bija ar vecākiem. Jā. Pieglītis. Bez vecākiem. Jā, jaunais gads. Zemeglītis. Kopā priekos, dienās raguteņās draugi laižas uz jauno gadu. Taču pirms tam vēl... Basketbolnā bazriņa ir tā krūtā! Laimīgi jauno gadu!